Pat labāk mēs vēl esam darba kārtībā ar šiem jautājumiem, bet ir patreiz jau skaidrs, ka būs trīs bloki. Viens ir NATO spēju attīstības jautājumi, ko mēs esam nosaukuši patreiz kā NATO 2020, tātad kāds NATO izskatīsies 20. Gadā. Otrs bloks neapšaubāmi būs Afganistāna. Un trešais pretriķiešu aizsardzība un vienlaicīgi partneru attiecības, kā mēs lieliski zinām, pretriķiešu aizsardzības jautājumā arī Krievija ļoti aktīvi piedalās sarunās ar NATO un ASV. Tā kā šie ir tādi trīs bloki, kas stāv uz Čikāgu. Šogad, manuprāt, NATO ir visnotaļ veiksmīgi formulējis Čikāgas dienas kārtības galvenos punktus, angļu valodā nosaucot tos ABCD, ko visnotaļ viegli ir atcerēties. A, tā ir Afganistāna, B, tās ir balistiskās raķetes un, pareizāk sakot, balistisko raķešu aizsardzības sistēmas veidošana, C, tās būtu spējas, angliski capabilities, un D, tas būtu dialogs ar partneru valstīm. Tātad, nu, faktiski, ja mēs arī apstrahējamies no institucionālām interesēm, bet skatāmies no tādām, varbūt, akadēmiskām pozīcijām, tad tiešām šie četri jautājumi ir tie, kuri ir ļoti svarīgi ne tikai aliansē, bet arī starptautiskai drošībai kopumā. Ir, ka šis ir pirmais samets kopš Lisbonas samets un jauno strateģisko koncepciju, kur daudz jaunas idejas tika ieviest. Un tātad viens ir redzēt, cik tālu tās idejas tagad ir īstenotas. Un es domāju, ka viena no galvenajām ir šī viedā aizsardzība, par ko sekretārs ģenerālis Rasmussens runā. Man liekas, ka šodien Nu, visa pasaules ģeopolitika ir lielākoties saistīta ar ekonomiskām problēmām pasaulē un ir īpaši NATO valstīs. Un viedā aizsardzība no vienas puses būtu vajadzīga tā, vai ir ekonomiskās problēmas vai nē, bet ņemot vērā šo situāciju, kur daudzās valstīs tiek samazināta aizsardzības budžeta, tad ir vēl lielāks pieprasījums un nepieciešamība šādu koncepciju īstenot. Esnība, Čikāgas samits ir svarīgs, jo, manuprāt, ne tikai NATO, bet arī visa pasaule, tie skatā Eiropa, ieiet kaut kādā pārmaiņu posmā, kur mēs līdz galam šodien neapzināmies. Mēs redzam, ka labklājība plūst no klasiskās rietuma pasaules uz Ķīnu, Indiju un tā tālāk. Mēs redzam, ka Eirozona šūpojās un valsts gandrīz bankrotē. Līdz ar to, man liekas, ka NATO vajadzētu patiešām arī rūpīgi domāt par savu misiju un iešķiet, ka tie galvenie jautājumi varētu būt šī gudrā aizsardzība, ko darīt ar Afganistānu, tālāk droši vien partnerība un jaunas valstis, viņu aicināšana, neaicināšana, no droši vien arī, teiksim, aizsardzības spējas un teiksim, tālākā aizsardzības politika un praktiskā darbība, lai to īstenotu.